Izvēlies TET Plus, jo te būs ko redzēt visiem. No svaigākajām ziņām pasaulē līdz aizraujošiem seriāliem un raidījumiem. Izklaide zinātkārajiem, iemīļotas komēdijas un spilgtākie latviešu veikumi. Tas viss vairāk nekā 80 TV kanālos ar jebkuru internetu un 5 ekrānos vienlaicīgi. Baudi labāko saturu, lai kur tu būtu! Ienāc TET.plus un sāc skatīties!